22. septembris, un pasaulē degvielas tirgus iet lejā, respektīvi samazinās cenu, un te mēs redzam, ka dīzels ir eiro 1,397, un 95. benzīns bija 1,437, bet tepat mēs tojamies straujupītei. Tā, un straujupītei redzam, vairs nav nemaz tik liela tā starpība, dīzels ir eiro 3,54, un 95. benzīns eiro 4,04. Un rindas līdz ar to arī ir beigušās. Degvielas uzpildes stacija ir atklāta un viss ir mierā. Nu, cirkulī mēs redzam, protams, kā parasti ir visdārgākais, gandrīz dīzels eiro 4,14 un 95. benzīns eiro 4,54. Un neste šeit ir dīzels eiro 3,97 Jūrmalā, ceļā uz Jūrmalu. Nu, un te mēs redzam viedu, ka mi kampaņē eiro 4,14 dīzelim un 4,54 benzīnam, tas pats vien ir. Viens cirkuls jau mums bija, bet šis ir lielais dīzels eiro 4,14. Te virš Latvijas uzņēmums arī cīnās par tirgu, bet nu kā tu var uzvarēt tirgu, ja tev ir dārgāk nekā Nestē. Dīzels šobrīd ir eiro 4,14, 95, benzīns eiro 4,54, būtībā šodien gandrīz visiem ir pilnīgi vienādas cenas. Mēs degvielas uzpildes stacijai Kūl, kas mēģināja dabūt tirgu ar burgeriem. Tagad arī cenu mēs nevaram dabūt no 7 lētām, bet tātad dīzels eiro 4,17 un 95 eiro 4,57. Un Jūrmalā arī dīzelīts eiro 3,97 lētāk nekā visās citās degvielas uzpildes stacijās, ko mēs redzējām. Nu, straujupīt vēl pagaidām tur, bet plus vēl Nestē nāk nost aptuveni 4 centi no šīs cenas. Nu, un Nestē arī ir tirgus līderis, numur viens, visvairāk pirktākais, jautājums pārējiem degvielas uzpildes stacijas īpašniekiem vai vadītājiem, kā jūs domājat, kāpēc tā? Nu, cilvēki zin, ka tur vidējā cena ir lētāk, viņš neskrien uz vienu dienu kaut kur pa kaut kādiem centiem lētāk, viņš negrib to, viņš nav tik izsalts, lai stāvētu rindās un tādas lietas, nu, taisiet normālas cenas, konkurēt ar Nestē.